Tas tā ļoti izsāpēta lieta jau ir un kaut kādā brīdī vienkārši tas beidz sāpēt. Arī savā ziņā tas ir atkarīgs no pašpārliecinātības līmeņa. Ja tu esi pašpārliecināts par sevi, tad viennozīmīgi arī ir grūtāk tev sašūpināt. Es teiktu, man bija skaista bērnība. Man viss bija, viss man tika. Protams, nebija jau tā, ka nauda krita kā no pārpilnības raga, un viss man tiešām, tas, ko es vienmēr kāroju, visas mašīnītes, visas rotaļlietas, tās man bija, tā. Protams, nevarētu teikt, bet tomēr tā, ka man kaut kas izteikti trūka, es nekad nevarēju sūdzēties. Tāpēc es gribētu ticēt, ka man ir dzīvē ļoti labi veicies, jo ne man trūka ēst kādreiz, ne man arī jumts ir uz galvas nebija, viss man bija dzīvē. Un tā nu ir sagadījies, jā, ka man ir ļoti labas attiecības gan kā ar vecākiem, gan arī kā ar vecvecākiem. Un savā bērnībā es lielu daļu pavadīju arī laukos, Tals novadā, kas man ir ļoti tuva vieta vēl šodien. Un arī tagad es tur ļoti labprāt katru brīvu brīdi aizbraucu. Un līdz ar to kaut kā arī man sirdī ir iekrituši tie lauki un vairāk tas tā aizēno to pilsētas dzīvi. Kaut arī pamatā es visu dzīves nodzīvojis Rīgā. Bet kopumā, ja man jāatcerās, tad atmiņas ir vairāk vai mazāk tikai patīkams ar bērnību. Mīlestība pret mūziku, es domāju, ka tas patiesībā jau savā ziņā tik ielikt šūpulī. Man tēvs arī jau ir nodarbojies visu dzīvi tādā amatierismu līmenī ar mūziku, spēlējis balles savā laikā. Un kaut kā arī, kad es biju maziņš, bija mājās sintezators, kur viņš labprāt šeit tad uzspēlēja un arī līdz ar to šeit tad pielaida man pie tā sintezatora. Un to mēs klēpī sēžot, kaut ko es tur pasitu pa tiem taustiņiem. Un rezultātā tā arī kaut kā tas sākās bērndārzā. Bērndārzā gan es atceros, ka man bija panisks bailes rādīties uz skatuves. Toreiz bija bērndārzā dažādi pasākumi tik rīkot, un tad, kad tajos bija jāpiedalās, tad bieži vien gadījās tā, ka es tur slēpos aiz mammas un skatos nekur nekāpu, bet kaut kā es no tā izaugu. Un tad man pierakstīja mūzikas skolā vecāki. Es izvēlējos violas klasi, tāpēc, ka es biju bērnībā redzējis Rozā Pantērs multeni un atminējos, ka Rozā Pantērs spēlē violu. Līdz to es secināju, ka man arī vajag spēlēt violu. Un tā es pierakstījos violas klasē, man uzņēma. 8 gadus nospēlēju violu, arī klavieres paspēlēju. Protams, viss solfedžo un viss tas, kas ir nāk komplektā ar mūzikas skolu. Bet vai tas man tā līdz galam ielika mīlestību pret mūzikas sirdī, es nebūtu drošs, jo, lai arī tas ielika neatsverams pamats. Bet es teiktu, ka tas tieši raisīja pretējo efektu, jo parasti, nu, it sevišķi tajā vecumā, tas, ko liek darīt, tas nemaz nepatīk. Un tas, ko neliek darīt, tas atkal kaut kādā ziņā iepatīkās. Un tieši tāpēc kaut kad 4. klasē, kad es gāju, kopā ar draugu mēs paši iemācījāmies spēlēt ģitāru. Un tas bija tas brīdis, kad es tiešām izjūtu to mīlestību pret mūziku, nu, 100%. Vienmēr kaut kā tā sanāca, ka es vispār savā tādā būtībā atšķīros no citiem saviem vienaudžiem. Un vispār tā visa mūzikas mīlestība sākās ar to, ka man ļoti iepatikās Beatles. Un, protams, tajā vecumā neviens nesaprata, kāpēc man vispār tāda patīk. Un tāds bišķi nesaprasts varbūt paliku no savu vienaudžu puses. Un tā mēs sākām uzstāties skolā. Un toreiz es tāds jauns puika un sāpīgi arī uztvēru visu tādu kritiku, kas nerad tik izteikti manā virzienā. Tas nav kaut kas tāds, ko pieredze skolās starp 4. trešklasniekiem, 4. klasniekiem katru dienu, ka ir ansamblīts un divi tā spēlē kaut kādas, teorētiski pensionāri dziesmas, varētu teikt. Un tāpēc, protams, netrūka arī cilvēku, kas izteica kādas pretenzijas un teica, ko tu tur vispār dziedāt, nemāk dziedāt caur degunu, ko tur šķīp dziedi vispār, tādā garā. Ja vispār grib būt muzikants un kultūras pasaulē, kotēties un kaut ko darīt, cilvēkiem, tur ir noteikti jāuzaudzē bieza āda. Jo sevišķi, ne jau vēl te teiciens, ka latviešiem mīļākais ēdiens ir otrs latvietis. Un, protams, ka ir nācies arī daudz saskarties ar to, ka man cilvēki ir teikuši, šitas tur nav labi, tur vispār, ko viņš vispār tur nemāk dziedāt. Un tāds interesants lietas, bet tas vienkārši ir laika gaitā. Tad, kad tev mētā ar akmeņiem daudz, tas no sākuma sāp, bet beigās tas jau kaut kādā brīdī sāp tik ļoti, ka tu jau sāc vairs īsti nevis tās sāpes. Un beigās, vismaz manā gadījumā, es nesaku, ka noteikti tā ir visiem, bet manā gadījumā laikam jau ir tā, ka tā bija tāda liela sāpe, sevišķi bērnībā un jau nevarētu teikt jaunības gados, jo es jau vēl nekāds vecs neesmu. Bet tas tā ļoti tā izsāpēta lieta jau ir, un kaut kādā brīdī vienkārši tas beidz sāpēt. Cilvēki var man droši teikt, tur šitais un tas galīgi nav labi, ko tas Strazdiņš tur vispār nemāk dziedāt. Bet es arī savā ziņā tas ir atkarīgs no pašpārliecinātības līmeņa. Ja tu esi pašpārliecināts par sevi, tad viennozīmīgi arī ir grūtāk tev sašūpināt. Tāpēc es esmu diezgan drošs tajā, ko es daru. Man tas tīri labi izdodas. Un līdz ar to kaut kā liekas, ka varbūt cilvēki, lai saka, ko viņi grib. Un kā jau ne jau vēl saka, ka suņu rei, bet karavāni iet tālāk. Kaut kā man vienmēr arī patika tas country. Tāpēc, ka, protams, arī daļa, kāpēc man tas ir paticis vienmēr, jo esmu daudz laukos dzīvojis. Un, protams, ka laukos, Latvijā laukos gan cilvēki klausās vairāk šlāgeri, un, protams, Latvijas Radio 2, tāpēc arī šis žanrs man viennozīmīgi ir tūs sirdī. Bet tā domājot par Ameriku, un arī vienmēr ir Amerika bijusi man ļoti tuvu, kaut arī es tur nekad neesmu ticis, tas arī tāds neaizsniegts sapnis vēl, bet kaut kā ir. Un domājot par Ameriku, vienmēr pirmās tās asociācijas saistās tieši ar country mūziku. Un man ļoti patīk, kā skan tā mūzika, tā ir dzīve tiešām no visām malēm. Nav tā, ka tur ir mākslīgi instrumenti, tā, protams, arī nav deja mūzika, ko disenēs dejo, bet tas ir vienkārši tāds nesaspīlēts, patiess un cilvēkus vienojošs žanrs, kas man tieši tāpēc arī ļoti uzrunājas un savas dzīves laikā un arī savas karjeras laikā es viennozīmē esmu pārliecinājies, ka tas ir žanrs, kas vieno cilvēkus. Es izdomāju, pirmkārt, kas man varētu būt sirdī tūs un ko es sev varētu pavēstīt, kaut ko jaunu atklāt ar to šīs dziesmas uzrakstīšanu. Un pēc tam, protams, tiek izdomāta tā tēma un tad arī, protams, rakstot, es cenšos to uzrakstīt tā, lai tas varētu kaut kā rezonēt arī ar cilvēkiem, lai tā nav tukša vienkārši bļaušana un muldēšana, bet, protams, lai arī no tā viss kaut kas paliek pāri. Bet līdz ar to nevarētu teikt, ka ir tāds vienots vēstījums, bet galvenais jau ir tas, lai cilvēks sadzird mani. Un vienmēr esmu vēlējies tikt sadzirdēts. Un, protams, man ir tāda lieliska iespēja, ka es to varu darīt caur mūziku, un arī nav tā, ka viņi tikai sadzird. Es tā vismaz gribētu ticēt, ka nav tā, ka es tiek sadzirdēts un aizmirsts, bet gribētos ticēt, ka no tām dziesmām ir arī kaut kāds tas atlikuma faktors, ka kaut kas arī reāli paliek pāri un aizķerās cilvēkiem. Jā, tādā publiskajā pasaulē, es varētu teikt, izlecu pirms 3 gadiem, kad man dzīvē paveicās un man sadzirdēja un izdevās noslēgt līgumu ar izdevniecības kompāniju Mikreka. Un tā arī sākās manā tāda publiskā karjera, bet, protams, ka viss tas jau ir aizsācies jau sen. Un, protams, kā jau es minēju, tad patiesībā jau no 1. klases jau tas viss ir aizsācies, un tā chronoloģiskā secībā viss ejot ir arī audzes, viss tā ir audzes uz augšu un gājas. Un no sākuma, protams, tas bija ar mūsu ansamblīti, duetu skolas laikā. Pēc tam kaut kā es bišķi novirzījos no mūzikas, un pēc tam man ģimene arī ir ticīga, un mēs vienmēr arī gājām arī toreiz uz baznīcu, un toreiz arī mēs kādu brītiņu pēc tam, kad es jau biju, un tā mūzika bija bišķiņ tā jau 2. plānā palikusi, bišķiņ bija tā interese krasa mazinājusies, tad tētis piedāvāja uzspēlēt baznīcā kopā ar viņu. Un tā mēs sākām spēlēt baznīcā. Katru nedēļu gandrīz. Un tas kaut kā atkārtot raisīja to mīlestību pret mūziku, un tad vienā baltā dienā viņš teica, ka vajadzētu, ka mēs varētu pamēģināt uzrakstīt kopīgi kādu dziesmu. Kā mēs, no sākuma es teicu, nē, tas īsti nav priekš manis, bet tā es pēc tam domāju, kāpēc es vispār tā teicu, nu, kāpēc tas nebūtu priekš manis. Bet es, protams, nonācu pie secinājuma, ka man bija kaut kā bail to visu darīt. Es jūtu iekšēji, ka man tas teorētiski varētu sanākt, bet es vēl neesmu tā savās dvēseles stīgās tik ļoti ierāpies, lai varētu izfunkcionēt, kāpēc man bija bail to darīt. Bet katrā ziņā veselais saprāts atnāca nepilnu nedēļu vēlāk, kad es secināju, ka jā, ka tā varētu būt laba ideja. Un tā viss sākās, ka es uzrakstīju melodiju, un tētis piedāvāja uzrakstīt vārdus. Tā gan bija arī, nebija pasaulīga dziesma, tā bija ticīga dziesma, bet tā mēs sākām. 2 dziesmas mēs uzrakstījām. Un tad es secināju, ka tēti gluži nebūs tā veiksmīgākā strādāšana, jo, ja es melodiju uzrakstu, nu, stundas laikā varbūt, pusstundas laikā, tad pēc tam, lai es sagaidītu kādu tekstu variantu no tēta, man ir jāgaida mēnesis. Nu, tā nav sevišķi tāda forša strādāšana. Un tāpēc es domāju, ka ir jāķerās kaut kā pašam, vērsim pie ragiem un jāmēģina pašam sākt rakstīt dziesmas. Un tad es arī... Un jā, man bija arī tāds sapnis, konkrēti pirms arī mēs sākām ar tēti rakstīt dziesmas, tad man parādījās tāds sapnis, ka es ļoti gribētu, lai man dziesma izskan radio. Un tieši ar tādu mērķi, ja es sāku rakstīt tās dziesmas, no sākuma tās kristīgās, bija tāds kvēls sapnis, lai izskan Latvijas kristīgajā radio kaut vienreiz man dziesma. Pēc tam ar to jau vairs nepietika. Gribējās jau, lai pēc tam izskan Latvijas radio 2 man dziesma. Un līdz ar to secināju, ka ir, nu, kaut kā jāizkāp no tā kristīgā žanra konkrēti un ir jāskatās arī bišķiņa, nu, plašāk tieši patērētāju virzienā. Un līdz ar to uzrakstīju savu 1. dziesmu tieši ar tādu mērķi, ka, lai viņi vismaz vienreiz noskanā Latvijas Radio 2, tad man būs bērniem, ko pēc tam pastāstīt, ka man dziesma kādreiz ir skanējusi Latvijas Radio 2. Un, protams, dzīvē tā ir, jā, ka ir no sākuma viens tāds sapnis, un tad tu tiec līdz tam sapnim, un tu jau sāc vairs nemaz nenovērtēt to, ko tu jau esi līdz šim izdarījis. Un tā ir tāda liela problēma, kad it sevišķi arī man, ka es bieži nedzīvoju tagadnē, bet es dzīvoju nākotnē. Visu laiku gribās, liekas, ka visu laiku būs kaut kas labāks un gribās kaut ko vairāk, bet tas, kas tagad, tas nav pietiekami. Un tā ir tāda lieta, kurai es vēl neesmu ticis pāri dzīvē, bet nu, tas ir kaut kas tāds, pie kā es noteikti strādāju. Un sasaistot ar to, ko es iepriekš stāstīju, ka gribējās ļoti tikt tie Latvijas Radio 2, un tas arī tika sasniegts. Man dziesma izskanēja tur, un kā vispār viņa izskanēja, tāpēc, ka es domāju vienā dienā, es biju uzrakstījis to dziesmu, un izdomāju uzrakstīt Guntaram Račam, kā varētu nosūtīt dziesmu uz Latvijas Radio 2, jo man tiešām nebija absolūti nekādas nojausmas. Guntars diezgan ātri atbildēja, un es domāju, ja jau viņš tik operatīvi atbildēja, un atvērts bija arī sarunām, tad kāpēc gan man arī nesūtīt viņam to dziesmu paklausīties. Pēc kā Guntars laikam secināja, ka viņam bija kaut kāda interese par to dziesmu, likās, ka tas ir sakarīgs materiāls. Pateica, kā aizsūtīt uz radio, to izdarīju. Šādi tad dzirdēju par radio, mans mērķis bija sasniegts, bet tajā brīdī jau vairs tas nelikās nekas, jo gribējās jau iet jau tālāk. Un līdz to kaut kā tas tā arī palikt nenovērtēts, nu, kā jau pašu arī ar visiem sapņiem. Jo, protams, tagad atskatoties, gribētos teikt jau, ka daudz tomēr arī kaut kas ir izdarīts, bet kaut kā līdz galam nekad vēl nav sanācis tā novērtēt reāli un tā līdz galam arī atskatīties uz to. Bet lai nekā. Manā gadījumā mūzika viennozīmīgi nozīmē visu man dzīvi, jo tas ir kaut kas tāds, bez kā es vispār ikdienā nevaru izdzīvot. Ja ne, protams, pat neņemot nemaz vērā, ka mūzika tas ir tāds maizes darbs arī man. Tad arī pat, ja nebūtu tas maizes darbs, tad pirmkārt, es ļoti izbaudu klausīties katru dienu mūziku. Un man arī ir tāds nu, kā lai pasaka, grūti to tā noformulēt, kas tas varētu būt, bet tāda, nu, Dieva dod svētību laikam, ka esmu apvēlīts ar absolūto dzirdi. Līdz ar to es mūzikas skaņas dzirdu absolūti visur, ja tur var braukt tramvajā un es dzirdēšu, ja uz kādas notas tas tramvajs brauc vai dunē. Nu jā, tāpēc līdz ar to mūzika ir neatsverama sastāvdaļa no manas ikdienas. Un tā ir dzīva mūzika. Es teiktu, ka es dzīvē nenožēloju patiesībā neko. Jo, ja es kaut ko būtu izdarījis savādāk, tad es visticamāk arī tagad šodien šeit neatrastos un iespējams arī kāda cita dzīves iespēja man tikt bijusi liekta, jo visas tās mazās sīkās darbības, iespējams arī kļūdas, tās ir tās principā, kas mūs veido kā cilvēks, kas arī man veido. Ja es tur nebūtu, piemēram, nu, kaut ko izdarījis tajā un tajā dienā, nu, nekad nevar zināt, vai es vispār šeit šodien atrastos, jo tās mazās sīkās lietiņas ļoti ietekmē visu dzīvi. Es, piemēram, arī īsti nevarēju ilgi saprast, vai es gadījumā neesmu kļūdījies, kad es pēc 9. klases beidzu pamatskolu, un pēc tam es izdomāju mācīties. Man bija tāds dzīvē posms, kad es sāku ārkārtīgi interesēties par mašīnām, un likās, ka tas ir viss, kas man varētu interesēt, un līdz to es aizgāju mācīties par autoelektriķu. Un tiesa gan kādu gadu, vai pat mazāk, kad es sāku mācīties šo te profesiju pēc 9. klases koledžā, tad secināju, ka tas tomēr nav mans, un vispār man nekas no tā faktiski nepadodas nemaz. Un es vienmēr domāju, jā, ka tā ir kļūda liela, ka es vispār tur aizgāju uz turien, jo nu, es taču vispār neesmu tehnisks cilvēks. Ja nu kas es esmu tikai baltrots un vispār nekas vairāk. Bet tomēr kaut kā laikam ejot, sapratu, ka tomēr es neteiktu, ka tā bija kļūda un ka tas bija kaut kas, ko es nožēlotu, jo tas viennozīmīgi deva savu veidu pieredzi. Daudz ko esmu redzējis, salabot automašīnu labāk man joprojām nevajag dot, bet toties esmu daudz redzējis, kā to dara. Līdz ar to kaut kādas zināšanas man ir. Un galā es arī esmu 100% pārliecināts, ja es nebūtu aizgājis uz turien, es nebūtu atgūst savu mīlestību pret mūziku atpakaļ. Jo, iespējams, ja es nekad nebūtu aizgājis uz šo te tehnisko virzienu es vienmēr būtu domājis pie sevis, nu kā gan būtu, ja es tur varbūt būtu aizgājis. Jo patiesībā es tā esmu secinājis, ka cilvēki jau nenožēlo, cilvēki reti, kad nožēlo kaut ko, ko ir izdarījuši. Vairāk cilvēki nožēlo to, ko nav izdarījuši. Līdz to es jau ganīz vienmēr, cik no esmu bijis pie veselā saprāta un savas apziņas, esmu centies būt atvērts visām iespējām un viss, kas man nāk pretī, to es arī cenšos izmantot. Jo tiešām es esmu vairāk secinājis, ka noteikti es nožēlošu kaut ko vairāk, ja es to nebūšu izdarījis, nekā ja es to būšu izdarījis. Un pagaidām tas tā ir labi atspēlējies man. Esmu ārkārtīgi laimīgs cilvēks. Es nezinu, man liekas, ka man dzīvē ir ārkārtīgi veicies. Man ir pirmkārt lietas, ko mēs ikdienā nemaz nenovērtējam līdz galam. Man ir jumts virs galvas, esmu paēdis cilvēks, ir siltums mājā. Un viss man patiesībā nekā netrūks. Protams, ir vienmēr ir tas, ka mēs gribam tiekties pēc kaut kā, reizēm pēc neaizsniedzam, reizēm pēc kaut kā aizsniedzam, un tā viss dzīve arī paliek aiziet tiecoties pēc kaut kā. Nu, man jau arī tā ir, ka gribās visu laiku tiekties tālāk un tālāk, un iet uz priekšu, un līdz ar to kaut kas paliek nenovērtēts, bet reizēm es cenšos tā bišķiņ paiet malā, paskatīties, un novērtēt līdz galam, ka man ir arī tādas pašsaprotams lietas, kas patiesībā norāda tikai to, cik tiešām man dzīvē ir laimējies. Tāpēc viennozīmīgi arī man kādreiz kaut kas neizdodās, kas, protams, ir ļoti bieži. Visiem cilvēkiem kādreiz kaut kas neizdodās, ir kaut kāds pārdzīvojumi, bet tas nekādīgi neietekmē to, ka es jūtos liels par dzīvi, un dzīve patiesībā ir skaista. Viss jau ir. Daudz kas atkarīgs arī, kā tu raugies uz to visu.